Re, viss ēters ir te! 23,000 eiro tik milzīga naudasumma aizsūtījusi, kā beigās izrādās krāpniekiem. Dienu laimē vairāk nekā 100,000 eiro. Instalējiet mobilo aplikāciju, reģistrējieties tajā, veiciet pirmo iemaksu un saņemiet savā kontā 1,000 eiro prēmiju. Varētu padomāt, ka tas ir kāds joks, tomēr tas nav galīgi smieklīgi, jo īpaši, ja tiek izmantota cilvēka seja, kā šajā gadījumā es, vai arī vārds un uzvārds no kāda privāta konta internetā. Tā gadījās arī mūsu skatītājai. Es vienkārši biju ļoti sašutus, jo viendien darbā vienkārši tā kā es nesaprotu vai nopietni pa jokam, man viena kolēģi saka, nu kur tad tu tos savus lielos tūkstošus ieguldīsi? Saku, kādas tūkstošas, nu, mums tā kā tur varbūt tur darbā tur aizvietošanas, kas, es domāju, varbūt, ka kādam. Nu kā, tu taču Facebookā dalījies ar to, ka tu tirgojies ar kriptovalūtu un arī aicini citus. Laila notikušo ļoti pārdzīvoja, jo nekādas izmaiņas savā sociālo tīklu vietnes privātajā profilā nebija pamanījusi un nu kļuvusi par krāpnieci. Kolēģi saka, jā, ka tagad Facebookā notiekot kaut kādu uzlaužot profilus un manā vārdā varot praktiski jebko darīt. Izmantojot kundzes vārdu un uzvārdu, viņas draugi saņēma tieši šādu vēstījumu. Ir redzama reklāma, kur kāds Reinis Bērziņš sola finansiālu brīvību visiem latviešiem, lai cilvēks iesaistītos virtuālos finansu darījumos, kas, diemžēl, ir krāpnieku lamatas. Es nezināju, ko darīt, un tā arī bija tā šausmīgi nepatīkamā bezpēcības sajūta, kad es zinu, ka manā vārdā kāds kaut ko dara, bet man nav zināšana, man nav prasmi, es nezinu, ko darīt. Jo tagad un visu laiku tagad tādās bailēs, kad jebkurš, jebko var manā vārdā pateikt. Kā pavisam svešs cilvēks var iekļūt jūsu privātajā interneta kontā, un vai tiešām pasaulē ir sācies jauns emocionālā terora paveic? Diemžēl šie upuri, kuru vārdā tiek izsūtītas reklāmas, paši visbiežāk ir neuzmanīgi iedavuši savu paroli, ievadot tā sauktajās pikšķerēšanas vietnēs, nu, vai arī tā parole ir nozakta ar kādu datorvīrusa palīdzību no upuru datoriem. Lai paziņas un draugi caur jūsu profilu internetā saņemtu krāpnieku vēstījumus, atliek vien neapzināti aplikācijās, piemēram, spēlēs ievadīt savu paroli. Ja tā nonāks krāpnieku rokās, viņi nelaidīs garām iespēju reklamēt savu piedāvājumu. Un ir svarīgi, lai draugi noticētu, ka tieši jūs aicināt iesaistīties, kā Lailas gadījumā, virtuālās valūtas tirgu. Tas, kas ir jāņem vērā, tas, ka kāds ir izmantojis jūsu virtuālo identitāti, nenozīmē, ka tas ir noziedzīgs nodarījums, jo ir jāapzinās, ka šis te virtuālās, jūsu virtuālā identitāte konts šajā gadījumā Facebookā, viņš likumdošanā nav nostiprināts un līdz ar to attiecībā uz viņu netiek piemērot arī aizsardzība un par viņu nav paredzēta krimināla atbildība par viņu izmantošanu. Vairākās pasaules valstīs cilvēku virtuālā identitāte ir aizsargāta ar likumu. Mūsu policistiem svarīgākas ir sekas, kādas jūsu profilā iekļuvušais svešinieks ir radījis jums un apkārtējai sabiedrībai. Tas aicinājums īstenībā būtu pirmkārt un pats svarīgākais laikam vērsties pie administratora vai pārvaldnieku, šajā gadījumā tas būtu Facebooks, un tad jau paralēli faktiski arī vērsties, protams, valsts policijā, apzinoties, ka krimināla procesa var arī nebūt, bet droši paliek nedroši, lai pārliecinātos, ka nekāda noziedzīga nodarījuma tālāk netiek veikti. Tikmēr cilvēki, saprotot, ka tikuši nelietīgi izmantoti, jūtas nomākti. Daļai cietušo ir kauns no apkārtējiem, vai tiešām šis jau ir uzskatāms par jaunu mūsdienu emocionālās vardarbības veidu? Es domāju, cilvēkam nav jāuztver to kā vardarbība pret sevi, bet vienkārši, ka tas ir tāds masveida pasākums. Mums ir vienkārši jāatmet doma, mums ir tiešām, mums šis laiks arī to pierādīja, ka mums ir drīzāk pa telefonu jāzvan. Tie ir ieteikumi, teiksim, nevis mēs Facebookā rakstam saviem tuviniekiem, bet šī situācija, ka varbūt mēs tiešām tiešā veidā pat telefonu ar viņiem runājam. Vienkārši ikvienam jāapzinās, ka krāpnieki mērtiecīgi darīs visu, lai iekļūtu jūsu it kā privātajā virtuālajā pasaulē. Tāpēc laikus jānodrošinās, lai pasargātu sevi un savas aktivitātes internetā no emocionāli nepatīkamiem starpgadījumiem. Pirmkārt, vajag
izmantot drošu paroli sociālo tīklu kontiem, otrkārt obligāti es ieteiktu izmantot divfaktoru autentifikāciju. Pieslēgt papildus kodu, ko jūs saņemsiet vai uz SMS vai uz kādas citas iekārtas, lai ar paroli vien nepietiktu, lai pieslēgtos jūsu sociālo tīklu kontiem. Un iesakām laikam pārbaudīt, kādas kaut kādas papildus aplikācijas vai citas piekļuves tiesības jūs esat devuši. Interneta plašās iespējas un jaunākās tehnoloģijas itin viss spēlē milzīgu lomu mūsu dzīvē. Un diemžēl tāpat kā reālajā pasaulē, arī virtuālajā jārēķinas, ka kāds tajā var ielausties. Inese Supe, Alvis Balodis, Haralds Vecvagars, 4. studija.